Interesting. That's good to see. Like, I don't know, but I just like that good one instead of the other one. Got this problem. Viņš sāka uzdot ļoti konkrētus jautājumus, bija skaidrs, ka viņš ir lietas kursā par to konfliktu, kas notiek tur, ja? Es nopriecājos, bet izrādījās, ka viņš tieši otrādi. Varbūt viņš pašā arī uz policiju nodevuši izsaukumu, jo mums nebija saņemts šāds izsaukums. Bet jūs, viens nulis, jūs runājat ar Rīgas reģiona pārvaldes operatīvo vadības grupu. Ja kā man zvanīt, vai tie jums teikt? Es esmu šeit iesniegums viskas. Tā ir dzīvokli, kuru viņš vēlās atbūt atpakaļ. Jā. Laika pašam divas policijas saku nodavu, jo es nebiju saņēmis šādu izsaukumu. Ko jūs man iztērēt, jo viņai būtiski tur ir minūtes, kur skaidrs tagad jau viss atvērts ir uzlaukts. Kā es jums tagad varu kaut ko ieteikt, jo es neredzēju ne jūsu tur kaut kādu īres līgumu. Nezinu. Nezinu tā cilvēka viedoklī, kāpēc viņš tur lauši. Vai jūs tur maksājat, nemaksājat? Nu, kas jums tagad var uzreiz uz sitienu izteikt savu viedoklī? Tur ir, nē, ne tādā ziņā, es jums tādu viedokli neprasu, kur ir bijuši pirms tam vairāk sūtīt brigāts, un viņiem pateikt, ka tiesas ceļā jāatsina jautājums. Tāpat vai nodarboties nebrīst, ja? Bet viņi to neņem pierē, un viņi nāk katru dienu, un griež vaļā durvis. Nu, jā, bet palikusi būtiski pūs Ar nu, zēģiem? Visas atslēgas, jā. Nu, jau visas durvis ir saurktas, un tur būtiski uz puņķiem viena atslēga turās, un tā man cikas klimā meita, šito visu dabūjām piedzīvot, jā, uz kur dzīvo. Un tagad viņi tur vispār nelaiž no viena iekšā. Nelaiž iekšā, kur ir dzīvokļi vai jā, kāpēc tā? Jā, dzīvokļi. Nē, nu, man meita, kur iekšā iestādās. Un vienkārši es jūtu, ka tā pašvaldības policija ir izlēmus un mums nepalīdzē. Un atļaut viņiem ienāk priekšā, izmest man netārā un uzmanis. Jo ir, ka es ar viņiem runāju, viņi vienkārši vispār redzēt neatbrauc. Un ļoti konkrēts jautājums sāk uzdot akuntā situācijā par telefonu. Saku, ka parasti mums reģiona pārvaldi dod izsaukumus. Viņi saņem izsaukumus, zvana mums, ja tā ir mūsu teritorijā, un mēs tad braucam. Mēs neesam saņēmuši izsaukumu šodien uz turieni. Bet... Kam viņi ir nodevuši to izsaukumu? Es pieļauju, ka pašvaldības policija. Citās dienās jūs varat redzēt?
šitas ir sākās kaut kādā 21. 21. Pēc tam 23. Pēc tam 24. 25. 1. 23. 24. 25. Visas tās dienas. Mums saka, šo mums nebija sopumus turīni. Kā vēl bija? 21. 23. Mūs Redzot, tad nē, tad droši vien pašvaldība. A, kā es varētu sakārtot šo lietu, lai katru reizi nav no citas, kā cita kanta var izjaukt, vai kaut ko darīt tajā jomā? Jo šobrīd tiešām viņi pat neatrādās. Kurš var ieteikt zvanīt vēlreiz? Jums teica, tu atmest līgumus un iestādīt to visu. Un viņš arī teica. Kā jums viņš to teica? Vakar, kad viņi bija iekšā pie manas meitas. Kad jūs izsauc polīciju, jā? Viss bija saurupts, jā. Tad viņš tur... Kādā formā viņš bija zilā vai zaļā? Es tur nebiju, mana meita. Un viņš man pa telefonu. Kas viņš ir no pašvaldības policijas, vai no valsts policijas? Vai viņš ir no pašvaldības policijas? Ar meitu, un lai viņi jums pateiktu, tad kas viņi to teica un uz kurieni nest? Nē, nu viņi ir psihiski slima un ieslēgusies, nobijusies, tagad tur es viņu nevaru spārnāt, viņi atzīt klausumus, jā. Var dzakot, es gribētu tagad atstāt jums tos līgumus, jā. Es nezinu, kam es jums atstāšu. Un tad es tam Ralfam arī aizsūtīšu, viņš man iedod to savu e-pastu. Bet... Vienkārši, ja lieta ir pašvaldības policija, tad nu nav jēgas mums atstāt līgumus. Tā ir cita instance, un tad viņiem jānodot.
pašvaldības policija. Mēs esam valsts policija. Bet lieta ir arī pie jums, jo es divu reizi jums esmu atnesusi savus papīrus iestrīgus šeit. Pie kāda inspektora lobija? Ne pie kāda inspektora, vienkārši viņas šeit atstāja. Mums durvis satika un atdevām paņēmu pretīm. Un tas Ralfs arī teica, ka man vajag nāt uz šeit un atnest tās rīka kopijas. Un ka pirmdien būšu kaut kur vajag ierasties kaut kur. Es nevaru Ralfam aizsūtīt kaut kādu vestuli un lūgumu tur, lai viņš pats uzraksta uz kurienu jums jānes. Jā. Lai viņš uzraksta un tad uz kurienu arī vedinsiesiet. Kad te atstāt, viņš pēc tam Rals, es domāju, ka Rals ir no pašvaldības policijas. Viņš mums pateiks, ka jānes uz pašvaldības policiju. Nu, tad es neredzu nekādas iegas, mums te atstāt dokumentus, un pēc tam nāk pat dokumentiem un nest uz kurienu. Nē, mēs vienkārši negribu vēlreiz šeit nāk. Es domāju, ja es atnāku, es jau atnesu šeit divus, četri divi papīri no manis jau. Un atzīt redzot, ka tā ir tos liekas. Jā, vajadzēs, tad jūs taču tur savu telefonu atstājat. Jā. Nu, tad jums piezvanīs un paprasīs, lai jūs tur piestudītu. Nu skaidrs, tad tepat nevar dokumentus atstāt. Nu, labi. Es saku, ka es nezinu, kam pēc tam vienkārši materiāli stāvēs dežurdaļā un nebūs nekādas virzības. Jā? Jā. Tie simts cilvēki vienāk skatīties? Nu, labi. Nē, no kam atdod? Labi. Paldies jums.